Ar katru gadu latvieši, jeb Latvijas iedzīvotāji kļūst aizvien patriotiskāk. Tā mūsu korespondentam Ralfam Šēniņam pauda kādu no tirgotājiem. Un tiesā, patieši tā tas arī ir. Es arī esmu novērojis to, ka ļoti daudz pieprasa ja, šo te simboliku sevišķi svētku nedēļā. Gan šīs piespraudītas, gan nozīmītas, gan arī svecītas pērk tās sarkanas, baltas, sarkanās. Jā, bet kā ar tiem mūsu tautiešiem, kurus devušies citur pasaulē un uzsākot savu biznesu, var atļauties ražot, piemēram, preces ar tādu latvisku simboliku vai tīri latviskas preces, vai tomēr ir latviskums jāmet pie malas un jākļūst internacionālākiem? Skaidro Ralfs Šēniņš. Māju ražotāju tirdziņa ir vieta, kur jūs vieglāk un ātrāk saprast, ko piedāvā ražotāji un ko vēlas iegādāties patērētāji, jo viena bez otra iztikt nevar. Šodien ielūkosimies divos tirdziņos, tepat mūsu mājās un mūsu tautiešu rīkotajā Bristolē, Anglijā. Pie mums Kalnciem kvartāla tirdziņā valdī īsta valsts svētku atmosfēra. Skan mūzika, vārās zupas un cilvēkiem priecīgas sejas. Daudz rotājušies ar nacionāliem svētku simboliem, un pieprasījums pēc tiem ir arī tirdziņā. Pieprasījums ir liels un auga ar katru gadu ar vienu vairāk, viņš kļūst ar vienu patriotiskāk. Svētkos visi iet ciemos, ar tukšām rokām iet nav īsti jauki, un tā kā pērk arī dāvanām un arī paši rotājās. Tirdziņā iepērks ne tikai latvieši, bet arī tūristi, kuriem Latvija preces pat ļoti iet pie sirds. Mūsu līnija un mūsu, teiksim, viss dabiskais, kas mums ir. Un arī, teiksim, mūsu lentītes un visas tās krāsas mūsu arī pieprasījums ir liels. Arī latviešu radītos koku tauriņus ārzemnieki jau ir paspējuši iepazīt. Tiesa galmas dažādos tirgos atšķiras. Ārpus Latvijas vairāk iet krāšņāki, kur tiek koks ne ir dažādās krāsās. Latvijā vairāk tādas vienkrāsainas un ir formu vienmērīgāku. Šis latviskais tā kā ir īpaši uz svētkiem radīts tikai uz šīm dienām, pēc tam viņu mēs noteikti arī neražosim vairāk. Un kā gan bez svētku tortes? Tā Kalnciem kvartāla tirdziņa apmeklētājiem jau ir kļuvusi par tradīciju. Tā ir mūsu tradicionālā koka, un mēs katru gadu tieši šādā veidā izrotājam uz šo notikumu Kalnciem ielā. Mums jau ir izveidojis savs cienītāju pulks. Ir. Un tas mums ir liels prieks un gandarījums. Lai nu kas, bet saldumi garšo visiem un visur. Par to pārliecinājāmies arī apmeklējot valsts svētkiem par godu sarīkoto tirdziņu Bristolē, kuru savā kafejnīcā Bean Bristol bija sarīkojusi latviete Elīna Bīta. Populārākās laikam ir medus kūka, kas latviešiem iecienīt Napoleons. Pagājušajā gadā pirmais eksporta izmēģinājums uz Īriju bija piparkūku mīkla. Jā, un šogad arī gan īrijas cilvēki varēs pasūtīt, gan arī šeit Anglijas cilvēki varēs pasūtīt pie manas piparkūku mīklu. No mutes mutē izskanēja tā reklāma, ka ir viens, kas gatavo ļoti garšīgas kūkas. Nu, kā mājās gatavots? Kā pats priekš sev uzgatavo? Pirmo reizi šādā tirdziņā piedalās Harijs, kurš par klientu trūkumu sūdzēties nevarēja. Jaunais biznesmenis jau plāno nopelnīt to naudu ieguldīt nākamajā tirdziņā. Es pats visu cepu. Pišķiņ tā kā recepi dabu un tādas lietas. Šitās ir auzu pārslu tapumi, un tās ir smilšu tapumi. Un tās otrās ir smilšu tapumi ielikti čokolādē izkausētā. Pie jauniem uzņēmējiem tirdziņā nopērkam arī īpašu kafiju un dažādas rotas lietas. Tātad par biznesu tiek domāts. Pavisam nesen Pīterboro tika nodibināts jauns latviešu restorāns un latviešu gan konditoriju, gan dažādu latviešu virtuves izstrādājumu. Nu, tie nav lieli biznesi, bet tie latviešiem ļoti nozīmīgi biznesi. Rīgas svētku tirdziņos patriotisms tik tiešām sit augstu vilni. Tikmēr Anglijā svētki tiek svinēti vairāk nostaļģiski, ar ilgām pēc māju garšas.